Re, viss ēters ir te! Pēc vairāku valdības partneru iebildēm pret ostu reformas virzību, ministra kabinets pagājušajā ceturtdienā atlika likumu par ostām izskatīšanu un vienojās to vēlreiz pārrunāt ar sociālajiem partneriem. Satiksmes ministrs Tāvis Linkais cer likumu valdībā atkal skatīt jau nākamnedēļ. Par gaidāmo ostu reformu šorīt uz sarunu mēs esam aicinājuši Liepājas speciālās ekonomiskās zonas valdes priekšsēdētāju Uldi Sesku. Labrīt! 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 Kāda tad īsti ir situācija, vai valdība par plānotajām izmaiņām ostās runā arī ar ostu pārstāvjiem, un vai tas tikai notiek satiksmes ministra personā? Jā, nu ir notiek dažas diskusijas pēdējā laikā un arī iepriekš. Nu, tai pašā laikā viens ir runāt, un otrs ir vienai pusei otru uzklausīt. Uzklausīt tos apsvērumus, priekšlikumus, idejas. Nu, ja viena puse tikai rulē uz priekšu un neņem vērā ostas uzņēmēju, pašvaldību, arī ekspertu viedokļus, nu, tad jau ne pie kāda tāda laba rezultāta nevar novākt, jo pamatā jau šai reformai apakšā ir vairāk tādi, nu, teiksim, lozungi, solījumi, pārvaldības, kādi teiksim, tur modeļi. Bet apakšā jau nav nekā, nav neviena biznesa plāna, nav nekādu aprēķinu. Nu, normāli jau uzņēmējs sākotnēji izveido kaut kādu stratēģiju, kaut kādu biznesa plānu, kuru tad prezentē, saprot, vai tas ir reāli vai nav reāli, un tad tikai virzās un veido kādu struktūru vai uzņēmumu. Mūsu gadījumā Liepājas speciāla ekonomiskā zona jau strādā efektīvi pēdējos, trijos gados ir uzbūvēts 11 rūpnīcas un 5 tagad ir būvniecības procesā. Un tās rūpnīcas tās jau dod darbu liepājniekiem. Liepājnieki sagaida darba vietas kvalitatīvas. Šī sarežģītā produkcija tiek vesta uz ostu, tiek pārkrauta. Liepājas ostā jau vairāk kā puse kravas ir, nu, teiksim, vietējās izcelsmes kravas. Jā, par to, kāda ir Liepājas ostas kravu sadalījums, mēs esam runājuši tiešām Latvijas vietējās kravas ļoti lielā mērā tās ir, un pateicoties tam arī osta lielā mērā darbojas un labi darbojas, bet ja reforma tiktu apstiprināta tāda, kā tā ir pat laban, ko tas nozīmētu tieši Liepājas speciālajai ekonomiskajai zonai un ostai? Es domāju, ka tas neko labu neizdarītu. Ekonomiskā situācija no tā neuzlabotos, drīzāk otrādi pasliktinātos. Jo man jāsaka, ka mums ir ļoti liela atšķirība Liepājas ostai un speciālai ekonomiskai zonai, teiksim, ar Ventspils vai Rīgas ostām. Jo tad, kad 94. Gadā no Liepājas izbrauc pēdējie Krievijas kara kuģi, tad Liepājas osta bija pilnībā sagrauta, arī industrija sagrauta. Tā laika valdība teica, ka vēl sliktāk jau Liepājā vairs nevar būt. Un ir jārada speciālā ekonomiskā zona, kas tik arī radīta. Jo mums jau nebija neviena krāna, neviena kvalitatīva piestātne. Viss bija jāsāk no nulas. Nu, redzam, ka gadu gaitā tas tiešām ir attīstījies, bet es gribēju lūgt varbūt konkrēti, ja jūs varat iezīmēt, ja šobrīd reforma tiek īstenot tā, kā tā ir paredzēta. Vai varat konkrēti pateikt, ko tas nozīmēs Liepājai? Jūs teicāt neko labu, bet vai jūs varat arī konkrēti to pateikt? Es jau mēģināju stāstīt, ka Liepājas ostā attīstījās uz privātām investīcijām. Privāti ieguldīja Liepājas ostā. Viņi ir nobažījušies tagad par savu investīciju aizsardzību. Un viņi ļoti uzmanīgi tagad skatās katru nākošo projektu, būvējot vai nu jaunu kādu ostas struktūru vai rūpnicu. Nu, kaut vai Latvijas viens no lielākajiem uzņēmējiem UPB, Uldis Pīlēns. Viņi būvē šobrīd vienu jaunu rūpnicu un plānotu vēl loģistikas centru, vēl viens rūpnicas būvniecību, bet viņi šobrīd ir ļoti piesardzīgi, uzmanīgi par savām iepriekšējām investīcijām Liepājas sezā, un kur nu vēl tagad ieguldīt jaunas investīcijas. Nāks kaut kāda jauna pārvaldība, kapitāla sabiedrība, kuru pārvaldīs nezin kas, varbūt no Rīgas, tie nebūs liepājnieki, kur rūpēsies un centīsies. Jā, to mēs vēl pagaidām, protams, nezinām. Bet par savu attīstību. Jā, Seskungs, sakiet, cik liels investīcijas šobrīd ienāk Liepājas ostā un kā tad īsti izskatāmies, nu, salīdzinot, piemēram, ar tuvākajiem kaimiņiem, Tallinas ostu vai Klaipēdas ostu? Jā, mums tiešām ir jākonkurē ar blakus esošo valsts speciālām ekonomiskām zonām. Liepāja nav tikai osta un ostas pilsēta speciālā ekonomiskā zonā.
Liepājas osta ir tikai, nu, teiksim, neliela maza teritorija, varbūt 10% no tās speciālās ekonomiskās zonas teritorijas. Līdz ar to mums ir jāraida signāli ārvalstu investoriem, ka šeit viss ir stabili, šeit var droši investēt, šeit var būvēt rūpnīcu, šeit var nākt ostā ar jaunām kravām, un nestabilitāte un tā diskusija vien, viņi nes ļaunumu, ka kaut kas te mainīsies, bet nezinu, kas mainīsies, kas uzlabosies, tāda ekonomiskā izvērtējuma un attīstības stratēģijas jau tam nav. Līdz ar to mēs nevaram, nu kādā veidā mēs varam piekrist, nu ejiet tur, nezinu kur. Tas apmēram tā kā valstī tagad ar vakcinācijas centriem. Uztais Liepājā vakcinācijas centru, vakcīnu nav, cilvēku nav. Par ostā tomēr pabeigsim šobrīd. Tas ir mūsu aktuālākais temats. Sakiet lūdzu, vai... Liepājas osta šobrīd arī komunicē ar Ventspils ostu un ar Rīgas ostu, jo nu, jūs esat trīs lielākās ostas Latvijā. Protams, kaut kāda sadarbība ir. Uzņēmēji savā starpā sarunājās. Uzņēmēji jau ir tie, kuri rada rūpnicas, rada darba vietas, rada terminālos darba vietas. Jā, ir jaunas krava grupas Liepājas ostā šajā gadā. Nu, pieņemsim, kaut vai kāma līnija Liepājas uz Vāciju. Strādā ar 50% kravu apjomu pieaugumu. Ja? Tā kā ir protams, problēma ar tranzīta kravām. Ja? Krievija vairs nesūta uz Latviju tik daudz vairs savas kravas. Un līdz ar to mums jau ir mērtiecīga industrializācijas programma bijusi. Mēs esam attīstījuši vietējo ražošanu, lai arī šīs ražošanas būtu eksportspējīgas, lai būtu augsta pievienotā vērtība, lai mēs varam caur ostu arī šīs kravas kraut, eksportēt. Rūpniecībā Liepājā strādā 6500 darbinieku apstrādes rūpnieku. Jā, Saskunga, kas jūs nedaudz pārtraukšu, man jautājums par to, ka satiksmes ministrs Tāls Linkēdzs intervijā šonadēļ mūsu raidījumam teica, ka notiks 13. Sadarbības padomes sēde šonadēļ un šopiekdien Latvijas ostu padomes sēde. Vai jums ir zināms, vai tiešām notiks, vai Liepājā aicināt? Jā, es vakar piedalījos Latvijas darba devēja konfederācijas sapulcē, kur bija arī Tāls Linkaits, un tur bija virkne priekšlikumi, kas tika iesniegti no ostu uzņēmējiem. Latvijas darba devēja konfederācija arī atbalsta visus šos priekšlikumus. Viņi skatīsies līdz, kā šie priekšlikumi tiks apspriesti Latvijas ostu padomē, un ja viņi netiks atbalsta, nu, tad arī Latvijas darba devēja konfederācija, Latvijas arodbiedrības, Tirzniecības rūpniecības kamera, nu viņas iebildīs pret reformu, kura nav, nu, teiksim, šo institūciju atbalstīta, saskaņota, nu tā ir tāda normāla demokrātijas valsts diskusija, kur, nu tad jāapspriež ir tie priekšlikumi, kur nāk no sociālajiem partneriem. Jā, un vēl sarunas noslēgumā gribam lūgt arī jūs komentāru. Premjers pirms kāda laiciņa publiski izteicies, ka tranzīts ir tas, kas ilgstoši atturējas Latviju no ekonomiskās attīstības. Tā vietā būtu jāliek uzsvers uz industrializāciju, tāpat mājās. Jūs komentārs par tranzītu un par Latvijas tautsaimniecību? Liepājas speciālās ekonomiskās zonas stratēģija jau daudzus gadus ir bijis tieši industrializācijas attīstība. Mēs esam sakārtojuši daudz teritorijas, kur uzņēmēji tagad veido savus rūpnīcas. Arī bijušā Liepājas metalurga teritorijā uzbūvēta rūpnīca Kaljan, kas ražo priekš tādu monstru kā Amazon dažādas transporta sistēmas. Industrializācija tā neapšaubām ar augstu pievienoto vērtību, Tas ir tas virziens, kur Latvijai būtu jāskatās. Liepājā mēs jums varam parādīt dažādas piemēras, atbrauciet, uzfilmējiet, kā tiek veidotas modernas rūpnīcas. Un Liepājnieki, par protams, to, ka Liepājas speciāla ekonomiskā zona attīstās, tiešām mēs esam runājuši, noteikti arī turpināsim runāt. Mēs turpināsim sekot līdz tam, kā norisināsies šonadēļ gaidāmās sarunas. Un, kā jau jūs minējāt, dialogs ir tas, kur tad var arī kādu risinājumu rasties. Paldies par sarunu. Paldies par sarunu. Mēs šeit sakām Liepājas speciālās ekonomiskās zonas valdes priekšsēdētājam Uldim Saskam.